Esi sveicināts, ceļiniek! Iekārtojies ērti, jo šis ir 3M podcasts. Esi sveicināti 3M podcastā, pēc nelielās pauzītes esam atpakaļ. Ir noticis daudz kas labs, daudz kas varbūt netik ļoti labs, un mēģināsim tad tādā diezgan lielā ātrumā tam visam izskriet cauri. Protams, gribējās drusku paspiegt, ieraugot UFC 220 cīņu paziņojumus. Ja nemaldos, 20. Janvārī Bostonā norisināsies UFC 220, un tajā ir tādas cīņas kā Daniel Cormier pret Volkan Uzdemir par vieglā smagsvara titulu, un, protams, arī smagsvara titulu cīņa Francis Ngannou pret Stipe Miocic, un vienkārši fantastiskas cīņas, vismaz tīri uz papīra, bet, protams, tur visam jābūt arī labi, arī dzīvē. UFC mums dot vienkārši to, ko mēs gribam, un dot to uzreiz, nav tur nekādu ilgu čakarēšanos, un tas ir tiešām lieliskākais laikam par šo te organizāciju, par šo te sportu, ka principā viss notiek diezgan ātri, un principā tā kā fani arī to grib, nu vismaz lielāko daļu gadījumu. Un jā, tas tādi cieņu paziņojumi vienkārši liek ieplest acis un berzēt rokas un vienkārši gaidot nepacietībā to visu. Un jā, protams, varbūt ne tik ļoti patīkama ziņa, bet protams, tas ir noticis. George St. Pierre ir oficiāli savu jostu atdevis, nevis atdevis, bet savu titulu, tā teikt, vakancējis, nezinu, vai tā var teikt īstenībā pat, bet jā, Robert Whittakers ir tagad oficiālais middleweight svara kategorijas čempions. Un daudz to kā bija paredzējuši, kā jau es iepriekš teicu, es varbūt īsti to negaidīju. Dana White reakcija arī mani nedaudz pārsteidza, jo viņš neizskatījās it kā tur super dusmīgs, it kā ja viņš arī to bija gaidījis, bet nu tad tas man liek uzdot jautājumus par to, cik nopietni tad vispār skaitās tie līgumi, ka viņus tā var neievērot, kādas tur sankcijas vispār par to ir un kā, bet no otras puses tomēr tas tiešām arī parāda kaut kādas savā ziņā respektu pret pārējiem cīkstoņiem no Džordža puses, ka viņš negrib aizkavēt to svara kategoriju, un tas arī tomēr nekā dažs labs varbūt to dara. Atkal, protams, ir skaidrs, par ko es runāju, bet jā, drusku skumji, bet jā, daudz es saka, protams, tas nebija sagaidāms, ka viņš tur cīnīsies pret Vaidmanu, pret Romero un visiem tiem čaļiem. Un jā, tagad Whittakeram pirmā titula aizstāvēšanas cīņa pret Rockholdu, par ko jau, ja nemaldos, runāju pagājušā epizodē, kas, protams, jau ir laikam oficiāli uz UFC 221, kas jau būs februārī, par ko, protams, parunāsim vairāk, kā laiks nāks. Jā, kas vēl, tad, protams, bija laba cīņa UFC Fight Nights, tepat nesen notikušais, par kuru neiznāca īsti neparunāt pirms tam. Tad tagad tāds īsts apskats varbūt, protams, jā, pirms tam bija dažādi varianti par to, kā cīņa varētu beigties. Daudz uzskatīja, ka ja cīņa tiks principā pārsvarā pavadīta stāvot, tad Svansonam būs liela priekšrocība un tad tā viņš to cīņu arī uzvarēs. Bet ja cīņa nonāks uz zemes, tad Ortegam, protams, ir lielas iespējas, jo Svansona iepriekšējās zaudes visas laikam tur bija arī tīri uz zemes. Un jā, es pats, jāsaka godīgi, ka biju gan par Svansonu, jo ar Ortegu nebiju īpaši pazīstams. Un jā, stāvot kājās, tur tiešām bija redzama tā Svansona priekšrocība, bet tas viņa agresīvais stils ir vienkārši viens no maniem mīļākajiem, no skatāmākajiem vienkārši. Bet jā, tur tas, gribētu teikt, pieredzes trūkums, bet nu, tas gan būtu stulbi tā teikt. Tur vienkārši tā ir tā līmeņa atšķirība, jo Ortega vienkārši tur jau pirmā raundā principā Svansonu, var teikt, izglāba tas zvans uz raunda beigām. Un otrajā raundā, jā, diemžēl, vai par laimi, kā kuram Ortega to visu izdarīja un izdarīja to diezgan pārliecinošā veidā. Jā, ļoti, protams, potenciāls cīkstonis. Viņu, protams, atkal uzreiz met potenciālajās titulocīņās, bet nē, nu par agru taču tam ir. Es domāju, viņam vēl vajadzētu pret kādu top čalīti tomēr pacīnīties, pierādīt tiešām savas spējas.
protams, ka Svansons tur pats nav nekāds mīkstais, tas ir ļoti, ļoti augsts, tā kā solis, protams, priekš Ortegas. Un žēl par Svansonu, šī te bija viņa pēdējā cīņa līgumā, kas jau tur notiks tālāk, tagad grūti paredzēt. It kā, protams, viņš bija pelnījis to titulo cīņu pats manā skatījumā, un vai viņš tagad tiks līdz tam atkal, nezinu, gribētos laikam jau gan domāt, ka nē. Tāpēc tas tā skumjāk no manas puses. Bet, nu, kas noticis, tas noticis, protams, vēl tas brutālais nokauts, kurā izslēdza Aljamain Sterling. Arī, nezinu, protams, ka pretendents uz gada nokautu, bet jau viņu ir tik daudz, ka grūti tur būtu sarindot, kurš ir tas tiešām labākais. Bet labi, tad šo svētdienu, šo sestdienu, kā nu kuram, lieliskas cīņas uz papīra, kārtējs Fight Nights, bet bez maz vai varētu būt kārtējs pay-per-view. Un, protams, gribētu sākt ar cīņu, kas varbūt latviešu faniem tāda vairāk gaidīta Miša Cirkunovs pret Glover Teixeira. Tagad koeficienti man gan nav pieejami, bet pēc reitingiem Teixeira ir trešais un Cirkunovs ir septītais, tā kā gan jau, ka Teixeira ir favorīts, bet nezinu, grūti teikt, abi cīkstoņi, protams, nāk no diezgan smagām zaudēm ar nokautu. Teixeira izslēdza Gustafsons un Cirkunovs izslēdza Uzdemirs, kurš jau tika pieminēts pirms tam, kurš jau tagad cīnās par titulu. Vienkārši fenomenāls kāpiens uz augšu šī gada laikā. Bet jā, tad runāt par šo cīņu, jā, smagi, abi cīkstoņi nāk no zaudējumiem. Un, protams, es nezinu, kaut kā es nespēju, laikam, paredzēt šo cīņu pret Mišu. Protams, gribas domāt un gribas ticēt un cerēt, ka viņš tomēr uzvarē šo te cīņu. Viņš bija viens no tiem cīkstoņiem, kuru es iekļāvu savā top 5, nevis top 5, bet 5 nākamie UFC čempioni kādreiz nākotnē. Un gribētu uz tomēr palikt pie šī te sava apgalvojuma. Un jā, protams, tā pagājušā cīņa. Nu, es tā domāju, principā, ka viņam varbūt tas nāks par labu, ka viņš ir bijis šajā te pozīcijā. Ceru, ka viņš ir no tā mācies un spēs no tā atnākt atpakaļ diezgan spēcīgi un uzvarēt šo te cīņu. Un principā, ja viņam tas arī izdosies, tad arī reitingā kāpums tas būs viņam diezgan labais. Un tur jau pat var runāt varbūt par kaut kādu remaču ar šito te Uzdemiru. Bet labi, tas jau, protams, atkal spekulācijas, kā tur būs un kad tas būs, bet es izvēlos tomēr Cirkunovu. Tad nākamā cīņa, kas ļoti interesanta, Mike Perry pret Santiago Panzanibio. Jā, pēc koeficientiem arī nav pieejami. Manuprāt, viņi pat abi nav top 15 reitingā oficiālajā UFC, tā kā, bet es domāju, ka Perrys ir favorīts tur viennozīmīgi, jo Čalis ir uztaisījis ap sevi ļoti lielu haipu, un es īstenībā esmu pats tajā klubiņā un ļoti vēlos redzēt, kā šis te cīkstons attīstīsies. Bet, protams, ir jāsaprot arī tas, ka Panzanība jau nav nekāds tur citrons, un tas, ko viņš izdarīja ar Gunaru Nelsonu pagājušā cīņā, bija ļoti iespaidīgi. Un jā, es domāju, ka viņš ir tāds nākamais šīs te svara kategorijas melnais zirdziņš. Tā kā, es nezinu, gribētos gan varbūt likt tomēr uz Panzanībio, bet varbūt, manuprāt, vēl nē, viņa laiks varbūt būs drusku vēlāk, tā kā es laikam šeit tieši ar to populāro izvēli un izvēlēšos Periju. Nu, lai jau iet, jā. Tātad Cirkunovs un Perijs. Un, protams, main events vienkārši fantastiska cīņa vismaz uz papīra pēc tiem uzvārdiem. Robbie Lawler pret Rafael dos Anjos. Tad pēc reitingiem Lawlers, ja nemaldos, otrais un Dos Anjos bija ceturtais. Tad es pieļauju, ka arī Lawlers varētu būt favorīts šajā cīņā. Bet, godīgi sakot, es nezinu. Manuprāt, Dos Anjos šajā tesvara kategorijā izskatās diezgan pārliecinoši. Protams, šī ir tāds viņa pirmais top līmeņa pretinieks. Pirms tam viņš cīnās pret Terik Safedin un Neil Magny, kas, protams, arī nav nekādi vājačaļi, bet līmeņa atšķirība tur tomēr ir, un tad šis būs tev īstais tests, un es domāju, mēs redzēsim, kā viņš izskatās šajā tesvara kategorijā.
pret tiem īstajiem potenciālajiem labākajiem cīkstoņiem. Un jā, kā jau teicu, pieļauju, ka Lawlers ir favorīts, bet es laikam tomēr es ņemšu šajā te cīņā Dos Anjosu un uzskatu, ka pēc šīs te cīņas tad viņš arī potenciāli varētu būt pretendents uz titula cīņu. Bet, protams, kā jau vienmēr, to jau redzēs tikai pēc tam. Tad labprāt arī dzirdētu jūsu prognozes, jo tiešām interesantas cīņas pieļauju, ka šeit tie varianti, ka tās prognozes varētu būt diezgan atšķirīgas, jo it kā jau visās cīņās tie līmeņi ir plus mīnus vienādi un tiešām ir tā grūti teikt. Bet tas jau principā vienmēr šajā te sportā tā ir. Tāpēc jā, paldies, ka klausījāties, izsakiet savas prognozes komentārus un tad līdz nākamajai reizei.